Labvakar, dāmas un kungi! Sveiciens visiem sports interesētu TV skatītājiem no Volvo Halls Imantā Rīgā, kur šovakar savā starpā apribēt hokeja līgas regulārās sezonas ietvaros tiekas Olimventa 2002 un Prizma Rīga komanda. Mentienā uzvar Adaļsons. Bazevičs metiens vārti! Kristaps Bazevičs gūst pirmos vārtus Olimventa 2002 komandai. Un spēlēts vien 2 minūtes un 13 sekundes. Rīvu iegūst Prizmas komanda, bet spēle lākums tur un šeit bīstam. Edgars Lipsbergs vārti! Ļoti precīzs metiens Edgaram Lipsbergam. Rezultāts 1-1. Nu, labi pacīnījās lākums turi Prizmas hokejisti. Miķels Rēdliks pacietīgi meklē pareizo piespēlu. Un šeit var sanākt atkal bīstams uzbrukums. Miķels Rēdliks labi atrāvēts. Saško lieliska! Lieliska individuālā meistarība. 74. Numurs Nikita Saško un 2-1. Spēlēts 5 minūtes, rezultāts 2-1. Un tā arī notiek, ka laukumā atgriežas Edgars Lipsbergs. Neizdodas Zīlam šeit piespēle. Un bīstam vēlreiz un vārti. Alberts Ķirsons viens pats atstāts. Vārtu priekšā nepieskatīts. Ar pirmo metienu Toms Broks tiek galā, bet nu, tā teikt, tiek pamests likteņu varā. Bīstam var sanākt Olimpa komandai. Georgijs Pujats satojās, metiens vārti! Nu, būsim godīgi, Georgijs no šādām pozīcijām, nu, es domāju, 99 gadījumos no 100. Arī pretinieku sodīs ļoti precīzs, ne tik spēcīgs, bet ļoti precīzs metiens. Šeit jau Prizmas uzbrukums un ļoti nepatīkams šķiet. Ar nūju pasēju dabūja Vladislavs Adaļsons. Šeit smaidīt un šeit vārti! Nu, pamatīgi uguņošana pirmajā periodā. 5 sekundes līdz pirmā perioda beigām. Nu, netis veiksmīgākais pirmais periods Kārlim. Nu, varbūt gluži visos vārta gūmos vainot viņa negribētos. Un šeit ļoti bīsta Medijs Brahmanis metiens vārti! Nu, ļoti acīgi Kristaps Bazevičs nospēlē. Noķer uz maiņu Olimpa vienību Prizmu. Miķels Rēdliks vedāra arī no zonas. Miķels Rēdliks 2-1 ar Ediju Brahmani. Miķels Rēdliks labi piespēlē Dodun 5-3. Nu, atkal pozicionāli ļoti rūpi kļūdās Rīga Prizma. Nepaspēja atgriezties aizsardzībā un Miķels Rēdliks kā uz paplātes noliek piespēlē Edijam Brahmanim. Nu, Prizmas komandā izdevies. Nedaudz nostabilizēties un Valters Apfelbaums ļoti meistarīgi nospēlē un vārti! Valters Apfelbaums ar gaļu gūst vārtus, ļoti meistarīgais vārtiem apspēlē Alberts Ķirsons un samazina rezultātu starpību līdz minimumam. Georgijs Pujats uz priekšu Miķelim Rēdlikam. Un Rēdlis ļoti labi piespēlē dod Maksims Širokovs Brahmanim. Brahmanis uzreiz metienu izdarīt nespēja un vārti! Jāskatās atkārtojumā, kurš tad guva vārds nu šeit. Ļoti, tā teikt, saraustīt darbojās lūk šis vīrs, Jošats Zarīpovs. Un arī šis skatiskais vairākums no Prizmas hokejista puses paliek neizmantots. Nu, un šeit savos vārtos ļoti neveiksmīga epizode. Nu jā, redzam, Vladislavs Adaļsons, nu ļoti neveiksmīgi. Žēl, tīri cilvēcīgi žēl. Spēlētāji pēc šādām kļūdām. Laužas uz priekšu Kristaps Riekstiņš. Parēm Riekstiņš bija ripu. Nu jau. Un vārti! Un nu jau otrais numurs arī Šmits izdara metienu pa vārtiem. Un ripa ir vārtos. Kobajas metiens pa vārtiem. Nu, atsit vārtu priekšā. Būs metiens vēl un ir metiens un ir arī vārti. Mārtiņš Leinieks. Nu, ja vairākās epizodēs savu komandu glāba Ilšats Zarīpovs, tad šajā epizodē viņš nospēlēt pavisam noteikti varēja daudz veiksmīgāk. Miķels Rēdliks vēl joprojām arī pret viņu Everts Ozols. Griež karuselu Olimpa komandu. Aleksejs Širokovs vārtu. Gribēja teikt vārtu staps. Ļoti meistarīgi nospēlē Aleksejs Širokovs un gūst vārtus. Ļoti skaisti nospēlē Aleksejs Širokovs šeit. Bazevičs piespēlē Jurim Ziemiņam. Ziemiņš piespēlē Mežarūps.
Vienā pieskārienā Sandis Mežarups. Ļoti filigrāns vārds gūst. Sandis arī turpina būt rezultatīvs. Nu, atkal kājās iemet Georgis Pujats Nikitam Saško. Šeit bīstami un garām vārtiem. Un šeit 2 minūšu noraidījums. Nikita Saško nu, ļoti daudz šodien dabūcies Antons Naumovs. Nu, spēle noslēgusies ar rezultātu 9-6. Uzvaru izcīna Olimpēta komanda.